Ceļa stāsti. Īsti dzīves ceļi, īsti stāsti. Laipni lūgti Eiropas parlamenta vēstnieku programmas Madlienas vidusskolas vēstnieku podkāstā Ceļa stāsti. Esmu Linda, un šodien mēs parunāsim par jauniešu lomu ANO un to, kā jaunieši var ietekmēt globālos procesus. Kā jau katru epizodi man pievienojas īpašs viesis, un šodien tā ir neviena cita kā Nikola Kleinberga, jeb ANO jauniešu delegātu programmas koordinātora. Pirms sākam, vai vari nedaudz iepazīstināt ar sevi? Jā, čau visiem, esmu Nikola. Pati ikdienā esmu studente, studēju juristos, un tad ikdienā koordinēju Latvijas ANO jauniešu delegātu programmu, jeb kā mēs sakam, ANO JDP. Un cenšos ar savu ikdienu izdarīt kaut ko nedaudz vairāk, kaut ko atdot sabiedrībai un tādā veidā mazliet citādākā veidā augt. Vai vari vēl nedaudz pastāstīt vairāk tieši par klubs māja? Tā, lai sniegtu nelielu ieskatu klausītājiem. Jā, tad klubs māja ir viena no vadošajām jaunatnes organizācijām Latvijā. Mēs esam jau ap 700 biedriem un darbojamies jau no 1995. gada, kas nozīmē to, ka mēs varam sevi saukt par tādiem kā jaunatnes organizācijas opīšiem. Tiešām bagāta pieredze. Un klubs māja ir 5 vienības. ANO JDP ir viena no tām, ir vēl jaunie Eiropas federālisti, tie ir tā otra starptautiskā vienība. Runā par un ap federālismu, tad mums ir arī Eiropas klubi, kas ir līdzīgi kā Eiropas parlamenta vēstnieku skolas, tikai nedaudz citādāk. Arī darbojas pārsvarā reģionos un skolās. Tad ir Rīgas istaba, strādā Rīgas un pie Rīgas reģionu jauniešiem, un ir tīpaši ar tiem, kas nav no Latvijas. Tad mēģina laust stereotipus par to, ka cilvēki no ārpus Latvijas nav nekāds drauds, piemēram. Un tad ir arī mūsu mākslinieki, kuras pati sāku savas gaitas pirms 4 gadiem. Man šķiet, ka es braucu vilcienā un domāju, cik ilgi. Un tie tad ir mākslinieki, kas darbojas par un ap mākslu un Eiropas Savienību. Un tā tiešām tā pieredze bagāta, tā klubs māja organizācija apmēram, un tiešām jauniešiem ir iespēja, kur iesaistīties. Ir ļoti dažādi, jā. Jā, un kas tad ir šī ANO jauniešu delegātu programma? ANO jauniešu delegātu programma ir iniciatīva, kas Latvijā tāpa 2019. gadā, bet citādi tā ir citās ANO dalību valstīs, pārsvarā Eiropas Savienībā, un tā ir programma, kas palīdz jauniešiem vairāk izzināt ANO un pārstāvēt jauniešu viedoklī kvalitatīvāk. Dažādos ANO formātos, tas var būt formāli, piemēram, ANO ģenerāla asambleja, kad dodas delegāts vai delegāte, bet tas var būt arī neformālāk dodoties uz skolām un, piemēram, simulējot ANO drošības padomu un stāstot, kādēļ tas ir svarīgi, un arī stāstīt to, ka Latvija kandidē ANO drošības padomā 26. un 27. gadā. Tā kā ļoti dažādi, es teiktu, bet ar to galveno mērķi izskaidrot, kas ir ANO, jo daudzi nezina, kas tas ir, un arī palīdzēt tam jauniešu viedoklim sadzirdētām. Un kā tu nonāci līdz šim amatam, kā tu kļuvi par koordinātoru? Es pati sāku kā brīvprātīgā depuņu ģenerācijā, darīju visādus ļoti random darbus īstenībā. Mēs organizējām izstādes, es fotografēju ļoti daudz, veidoju vizuāļus. Tad es nokļuvu klubs māja valdē. Es biju viceprezidenta ārlietās, un tad aktīvāk strādāju ar ANO un Džefu. Un tad drīzāk man uzrunāja kļūt par jauno koordinatoru un palīdzēt Kristoferam, kas tagad ir šobrīdais delegāts. Tā izauga no brīvprātīgā, nokļuvu biroja komandā, arī pirms tam strādāju kā projektu vadītāja asistents. Un tad kaut kā dabīgi tādā virpulī kļuvu par koordinatoru. Tāda no brīvprātīgā līdz pat tādam vadītājam. Jā. Un tāda iespēja pastāv ikvienam, kas iesaistās klubs māja. Pareizi. Jā, vairāk mēs strādājam ar projektiem, un ir tā, ka, ja tu jauniec ar iniciatīvu, tev no sākuma palīdz ar tādiem mazāk mēroga projektiem. Piemēram, mums ir iniciatīvas, kur tev ir 200-300 eiro, lai tu izdarītu kaut ko, tu vēlies, un tad jau tev ir tā pieredze, un tad tu vari rakstīt projektu vai pievienoties kādam projektam, kā darbinieks vai brīvprātīgais, un tad jau tu vari vadīt un darboties. Un varbūt tieši specifiskāk, kādi ir tie tavi pienākumi kā šai programmas koordinatorei? Es teiktu, ka es esmu cilvēks orķestrs. Es pārliecinos par to, ka viss notiek, visi ir informēti, ļoti daudz projekta lietas, kas ir mūsu valsts programmā ierakstīts, ir jārealizē, piemēram, skolu vizītes. Un, es esmu tas cilvēks, pie kā nāk ar jautājumiem, un es pārsvarā zinu, par ko atbildēt, un tad vai arī novirst tālāk.
Jā, grūti aprakstīt vienā vārdā, bet laikam tas orķestrs ir vispareizāk. Es esmu atbildīga par visu, bet es nedaru visu. Es tā kā vairāk koordinēju, lai tas notiek, un tad iesaistos. Pirmā, es pārvaldu sociālos tīklus un veidoju vizuāļus un sazinos e-pastā un koordinēju. Jā. Koordinēt. Tiešām ar lielo burtu. Bet kādi ir tie galvenie mērķi vai tādi kā uzdevumi, tas rīcības ceļš tieši priekš šīs programmas? Par to ANO informēt jauniešus? Jā, pirmkārt informēt, kas tas ir, un tad iesaistīt vēlāk. Tas, kā mēs darbojamies, ir tā, ka mums ir vairāki padomnieki 4 jomās, kas ir ANO ilgspējas attīstības mērķi. Mums ir kvalitatīva izglītība, dzimuma līdztiesība, starptautiskā drošība un klimats un vide, kas nozīmē to, ka katrā ir 2 padomnieki, un tad padomniekiem ir brīvprātīgā komandiņa, kas viņus tā kā palīdz. Un tur ir tāds ne piramīdas schēmas tipa, bet tāda piramīdiņa, kur ir brīvprātīgie, tad ir padomnieki, tad ir koordinators un delegāts. Un tad mēs iesaistām. Tā cerība arī uz nākamajiem gadiem ir tā, ka brīvprātīgie iesaistās, kas varbūt nezina tik daudz par ANO. Ir ļoti daudz tādi, kas atnāk un pastāstiet, kas ir ANO. Un tad mēs cenšamies kaut kā izskaidrot, kas tas ir vienkāršiem vārdiem, jo ANO ir ļoti sarežģīta institūcija. Un es arī pati visu nesaprotu. Neviens man šeit nezina pilnībā visus sīkumus par ANO. Bet, jā, un tad ir brīvprātīgie, kas palīdz padomniekiem, veido, piemēram, apskatus vai pasākumus, organizē, palīdz. Un tad ir padomnieki, un tā cerība ir tāda, ka brīvprātīgie kļūst par tiem padomniekiem pēc pāris gadiem. Un padomnieki ir tās darba rokas delegātam, kas atbalsta, konsultē, piemēram, ir jādodas pārstāvēt Kristoforam par starptautisko drošību kāds jautājums. Tad viņš vērš pie padomniekiem, padomnieki palīdz sagatavoties, un tur arī iesaistās brīvprātīgie tādā veidā. Ir ļoti daudz tādu netieši ar ANO saistītu darbu, tad organizatorisku darbu, bet tam visam nāk klāt tas, ka tu vari braukt pie jauniešu un izstāstīt, kas tas ir, vai arī ne tikai pie jauniešu, piemēram, dalību festivālos. Būsim arī Kuldīgas demokrātijas festivālā ar savu ANO spēli, un tur būs gan pieaugušiem, gan bērniem, gan jauniešiem jāstāst, kas tas ir. Un tas, kā mēs ievācam to viedokli, kas arī ir vēl viena reprezentatīvā funkcija. Piemēram, 9. augustā mums būs nacionāla konference ārlietu ministrijā un vēstniecībās, kur tad darba grupās mums būs uzdevumi un diskusijas, un tad tas viedoklis, kas tiks izskanēts darba grupās, tiks apkopots, un tad mēs nosūtīsim augstākajām amatpersonām jauniešu viedokli pirms ģenerālās asamblejas, tā lai tad, kad mēs veidojam pozīcijas kā valsts, ir tas jauniešu viedoklis ielikt iekšā. Jā, tas ir diezgan iespaidīgi, es teikšu, bet tad delegāts ir tā pati galva, jā, un jūs pārējiet, kā viņam palīdzat, un viņš ir tas, kas iziet pasaulē. Jā, un ir tā, ka mēs esam tā viņa komanda, tie mazie rūķieši, kas palīdz, un tad delegāts ir tas viens, kas dodas pārstāvēt. Var gadīties tā, ka ir kaut kāds fórums, kas iesaistīts, piemēram, tikai ar vidi, kā bija Paula devās aprīlī, man šķiet. Un tad viņa bija tā, kas pārstāv, vai nevis delegāts. Bet pārstāv delegāts ir tas, kas pārstāv, bet arī var deleģēt tiem padomniekiem. Jā. Un kā notiek? Vai kaut kāda atlase, vai kā tiek izvirzīts? Jā, mums tieši tagad ir izsludināta atlase uz jauno Latvijas jauniešu delegātu ANO, kas būs 2 gadu termiņš. Mēs arī mainām struktūru, tā ka paliek jaunākā vecākā delegāta sistēma pārtop. Un, līdz 31. jūlijam ir iespēja iesūtīt savu CV un motivācijas vēstuli uz mūsu e-pastu, kas ir ano@klubsmāja.lv. Un arī Instagramā var apskatīties sīkāk, tur ir apraksts par kritērijiem, un tad ir milzīga komisija, īstenībā tur ir 3 kārtās. Pirmā kārta ir tā, ka mēs izskatām pieteikumus, izlasām vēstules un saprotam, kurus sūtīt tālāk uz interviju. Tad ir intervija ar komandu, kas tad ir šobrīdējais delegāts un kāds no padomniekiem. Un tad 3. kārta ir ārlietu ministrijā, kur ir vesela atlases komisija. Šeit bija kaut kādi 7 vai 9 cilvēki no dažādām jomām, kas tad katrs uzdod kādu jautājumu tropošajam delegātam, un tad uzreiz tiek izdarīta izvēle. Pagājušajā gadā es arī izvēlējos delegātu, bija viena no atlases komisijas, un ļoti interesanti īstenībā skatīties, kādi tie jaunieši ir, un ir grūti izvēlēties īstenībā. Ir labi kandidāti parasti. Vai ir jābūt kaut kādām tādām specifiskām īpašībām, lai pieteiktos? Pirmkārt, ir vecuma ierobežojums, kas bija 18 līdz 24 gadi, lai tad tu varētu doties ārpus valsts pārstāvēt.
Ir, protams, jābūt padziļinātām zināšanām par ANO. Būtu ļoti labi, ja jaunietis specializēs kādā no specifiskām jomām, tā lai varētu palīdzēt, tā kā pārstāvēt labāk. Ir jābūt pieredzē iepriekš jaunatnes jomā, tā ir pašpārvalde, kāds NVO vai kas tam līdzīgs, lai tad zinātu, kā tas notiek. Jo delegātam ir īstenībā liela atbildība, un līdz ko tas stājies amatā, tev ir tas buffer zone, kurā iemācīties kaut ko, bet realitātē ir uzreiz jāsāk darīt, jo termiņi ir. Un, jābūt gatavam darīt, un jābūt gatavam iesaistīt komandu. Jo delegāts ir tas, uz kā skatās, kā uz piemēru. Un, nogurt drīkst, visi esam cilvēki, bet tomēr ir tas spiediens būt un izdarīt visu labi. Kopumā ir jābūt apņēmībai, jābūt tajā vecuma robežā un gatavam uzņemties visu termiņu laiku pienākumus. Un brīvprātīgie viņi paši iesaistās un delegāti tātad ir pieteikšanās, bet kā ar tiem padomniekiem, kā viņi tiek kaut kā atlasīti? Vai? Tad, kad ir izvēlēts delegāts, tad parasti stājas spēkā no 1. janvāra. Tā kā katru 1. janvāra ir jauns delegāts. Šogad būs tā, ka šis delegāts būs uz 2, un tad būs jaunākais delegāts no nākamā gada, un tad paralēli būs 2. Tā, lai ir tas gads, kurā mācīties, un tas aizstās koordinatoru jomu. Tas būs tas cilvēks orķestrs pēc 2 gadiem. Bet par padomniekiem ir tā, ka izvēlās padomnieku komandu ar katru jauno delegātu. Tad ir atlase. Vienīgais, kas atšķirās, ir tas, ka nav ārlietu ministrija atlase. Tad atlase pats delegāts un iespējams kāds no bijušās komandas vai koordinators, piemēram. Un, es teiktu, ka padomnieki ir ļoti, ļoti vērtīgi, bet tas nav tik baiss process, kā ir, piemēram, delegāta atlasē. Kaut vai tas nav nekas tāds, tur visi ir cilvēki, bet tomēr ir tas, ka tu aizēji uz ārlietu ministriju, izņem to caurlaidi un esi pret kādiem 7 cilvēkiem. Jā, bet vai padomnieku izvirza vai viņš pats brīvi var pieteikties? Padomnieks piesakās pats. Mums ir vienmēr atvērta atlase. Sociālos tīklos mēs parasti izsludinām, arī partneriem izsūtām. Tad arī iesūta savu CV, motivācijas vēstuli, un tad izskata komanda, un tad saprot, kurus virzīt uz interviju, un tad intervijā uzdot jautājumus, piemēram, par ANO, par to, kāda viņi ir komandas spēlētāji, kā viņi darīt lietas citādāk. Jo padomniekam, mēs sapratām to, ka šogad pirmo reizi ir 2 padomnieki vienā jomā, un sapratām to, ka tas ir ļoti labs modelis, kādā sastrādāties, jo vienam ir ārkārtīgi grūti. Arī delegāts viens nevarētu izdarīt to, ko izdara visa komanda, kas ir ārkārtīgi forši. Un, jāsaprot, kā tas padomnieks iesaistīt brīvprātīgos, jo tomēr tie ir jaunieši, kas parasti ir biedri. Padomnieki un delegāts mēdz būt vairāk no ārpuses, un tad ir ļoti svarīgi, ka ir tā institucionāla atmiņa. Tāpēc tos brīvprātīgos vajag apčubināt, iedot darbus, un tad viņi izaug tālāk par jau līderiem. Jā, tas ir diezgan kolosāli. Vai šiem padomnieki, vai viņi kaut kā speciāli iegūst tās savas zināšanas, vai kādas ir tās iespējas? Tā kā, ja, piemēram, ir kāds jaunietis, kurš arī vēlas tur, interesēs par dzimumu līdztiesību, varbūt pat, vēlas darīt, teikšu tā, lielas lietas, vai viņam ir kaut kāda resursa, kur viņš to var meklēt, vai kaut kāda izglītība, kā tas strādā? Padomnieki pārsvarā ir studenti, vai gadās 12. klase, bet tie parasti ir cilvēki, kuri ir jau iesākuši augstāko izglītību un tādi, kuriem ir interese dabīgi radusies. Un tad viņi, piemēram, zina daudz par politiku vai daudz zina par dzimumu līdztiesību, un tad viņi arī taisa pasākumus. Piemēram, mums tagad tapa par trans un nebinārajām personām rokas grāmatu. Mūsu padomniece to izveidoja tādēļ, ka viņai tas ārkārtīgi aizrāva, to viņi pētīja arī universitātē, bet arī papildus. Un tās ir tās aizraušanās, kas mums katram ir. Citam ir sports, citam ir politika, citam ir vēl kaut kas. Un tad tu, kā padomnieks, vienkārši esi tās jomas eksperts jaunietis. Tam nav jābūt cilvēkam ar doktora grādu. Tā kā pārsvarā mēs esam bakalauros visi. Un tas vienkārši jaunietis, kas zina, kas, protams, nezina visu, jo tu nekad nevari zināt visu īstenībā, bet kuram vienkārši ārkārtīgi interesē tā tēma un viņš vēlas kaut ko dot sabiedrībai papildus. Jā, tā kā ļoti aizrautīgs cilvēks par to savu tēmu. Jā, tas ir kaut kas. Kāda, tavuprāt, vispār tā jauniešu loma nav? Ar jauniešiem un ANO ir ļoti daudz kritika par ANO kopumā, piemēram, par ANO drošības padomi. Un par jauniešu iesaisti, protams, ka ir jauniešu birojas, un tas jauniešu birojas nevienmēr ir tik kvalitatīvs, kā gribētos, bet
Īstenībā pēdējos gados ir palicis labāk. Arī mūsu kā programma aicina uz pieņemšanām. Piemēram, tikko mēs ar Kristoferu pieņēmām ANO ģenerālas asamblejas prezidentu, kur jaunieci parasti nav. Un tad mums bija iespēja diskutēt, un viņš bija ļoti ieinteresēts tajā, ko mēs teicām. Un, protams, ir jāsaprot to, ka mēs pasakām, un varbūt viņš aizmirst, bet tas fakts, ka mūs jau uzaicina pie galda, jo bieži vien ir tā, ka runā par jauniešiem, nevis ar jauniešiem. Un tad gan visā ANO, gan es teiktu, ka Latvijā tā jaunatnes jomas atpazīstamība un cieņa ir palikusi augstāka, jo mēs tiešām runājam, mēs ejam gan uz ministrijām. Tas, ko mēs darām ANO IDP, mums ir ļoti laba sadarbība ar ministrijām, piemēram, ārlietu, izglītības, klimata, ar UNESCO pārstāvniecību Latvijā. Ir labāk, nav superīgi, bet arī jāsaprot to, ka visi grib, lai viņas balsis sadzird. Un tad mēs esam vienkārši viena no tām grupām, kas ir relatīvi maza, jo jauniešu nav daudz, un jaunieši nepaliek vairāk. Un tādēļ arī ir grūtāk sadzird jaunieši, bet tas nav neiespējami. Tas, kas ir jādara, ir jābūt neatlaidīgiem un jācenšas. Jācenšas atrast jaunus un inovatīvus risinājumus. Un kā jaunieši var ietekmēt tādus globālos politiskos procesus tieši caur ANO platformu? Tu jau minēji to viedokļu uzklausīšanu pirms visiem pārējiem, bet vai tas reāli, vai tas strādā, vai kā to var izdarīt? Man šķiet, ka to var izmērīt kaut kādos oficiālos dokumentos, bet ir jāsaprot to, ka jaunieši, kā es minēju, ir maza auditorija, un arī Latvija kā valsts ir ļoti maza. Tādēļ tas, ko Latvija dara politiski, diplomātu lokā, ir veido sadarbības, uzrunā citus. Piemēram, mēs kā bloks ļoti bieži ejam Baltijas valstis, un tad mēs ejam kā Eiropas Savienība. Un ANO ir 193 dalībvalstis. Latvija ir super maziņa. Tā kā Latvijas balsts pret Vācijas, tur ir ļoti diskutabli īstenībā, bet tas, ko jaunieši un tas, ko var darīt Latvija, ir veidot sadarbības, atrast līdzīgi domājuši un tad kā blokus iet kopā. Arī, kad veido rezolūcijas ANO, Latvija nekad neiet kā Latvija, Latvija iet kā Eiropas Savienība. Un tas ir tas veids, kā darīt, un man šķiet, ka tas ir tas, ko jādara jauniešiem vairāk, jo ir ļoti daudz jaunatnes organizācijas, kas vēlas ietekmēt procesus, bet tas ir tā, ka viena maza organizācija neiet tā kā pārsvarā kopums. Tā kā bloks. Ir iespējams, protams, ir grūti, bet mēs ļoti lobējam to, ka ieklausās. Un ar šobrīdējo komandu un ārlietu ministriju mums tas izdodas, un mēs tiekam ņemti vērā. Un man ir prieks par to, ka mēs neesam pilnībā zem ārlietu ministrijas, mums ir sadarbība, bet mēs pārstāvam jauniešu viedokli, mēs to ievācam, un citās valstīs to nedara. Citās valstīs tam jaunietim iedod sarakstīt skriptu, un tad viņš viņu nolasa. Bet mēs izdomājam paši, ko teikt. Jā. Nav viegli, bet paliek labāk, un tas, ko ir jādara, ir jāsavāc lielākā bariņā, un tad jāiet runāt. Jā, un tu jau, protams, minēji dažus tādus izaicinājumus, ar ko jaunieši saskaras, ka viņi grib tieši globālā līmenī kaut ko mainīt, bet vai ir vēl kādi izaicinājumi? Ir ļoti daudz. Mēs, kā Latvijā, dzīvojam ļoti attīstītā un labā valstī, es teiktu. Tā, ka mums ir, piemēram, pieejams ūdens. Ir valsts, kurās tas nav. Un ir grūti, protams, vispār izprast to, kā ir, ka nav telpa, kurā būt un mierīgas mājas, un arī karš ir ļoti aktuāla tēma. Un mums arī ir sadarbība ar ukrāņu jauniešu delegātu, bet ir ļoti daudz problēmas jauniešiem, bet man šķiet, ka mēs neesam tie, kuri drīkst par to sūdzēties, jo citviet ir trakāk. Jā. Šobrīd, kā jauniešiem, ir tā sadzirdēšanas problēma, un, protams, ir finansējums vienmēr tās lietas, par ko sūdzās par to, ka nevar atrast telpas pasākumiem, un nekad nepietiek naudas, un nesadzird, un vēl kaut kas nav, bet, ja paskatās globāli, mums ir ok. Mums varētu labāk, un šobrīd arī mēs dzīvojam netālu no kara. Mēs esam pierobežas valsts, un ir jāsaprot to, ka ir ļoti stulbi, ka nav finanses, un mēs nevaram realizēt lietas, kas jādara, bet prioritāte ir drošība. Un tad mēs arī par to cenšamies runāt un izglītot, un arī tā ANO drošības padome, kur mēs kandidējam, savā ziņā ir atslēga tādam lielākam mieram un drošībai kopumā. Jā. Liels aspekts šobrīd ir drošība arī tas, ka jaunieši domā, es nezinu, vai palikt Latvijā, tāpēc, ka mēs dzīvojam blakus Krievijai un Baltkrievijai. Jā, tas ir diezgan liels aspekts. Jā, un tad ir sanāks sarunas par, drošības padome ir tāds sāpīgs temats, man šķiet, ka kopumā Latvijā, un jo tur ir Krievija, kurai ir veto tiesības, un tad viņi neļauj tā kā pieņemt lēmumus, kas būtu draudzīgi mums, un tad
ir ļoti daudz tādu drošības aspektu šobrīd, tīpaši ņemot vērā to visu, kas notiek. Vai katrā valstī ir ANO jauniešu delegāti? Jo man vispār bija pirmā dzirdēšana. Es nebiju tā dzirdējis, ka kaut kādā Vācijā vai Francijā arī būtu. Par Franciju es nezinu, man šķiet, ka Vācijā noteikti ir. Nīderlandē ir, man šķiet, ka kopumā bija kā 31, nav daudz. Jauniešu delegātu programmas nav daudz, jo tur ir milzīgs darbs un daudz pat negrib tiem jauniešiem dot balsi, jo tā kā atkal kaut ko jautā. Bet Eiropas Savienībā ir diezgan pārstāvēts. ANO jauniešu delegātu programma kā tāds, bet nav izplatīta. Eiropā jau ir labi. Mēs dzīvojam labi Eiropā savā ziņā, ka mums ir tās iespējas. Vai ir kāds konkrēts stāsts vai tāda pieredze tieši no tava darba, kas ir īpaši atmiņā palikusi? Tā. Ir ļoti daudz, kas notiek šobrīd. Piemēram, Nacionālā konferences mēs gatavojamies, un tas, ka mēs varam savākties kā komanda un izdarīt kaut ko tik lielu, tas ir ārkārtīgi forši. Mums bija, piemēram, Eiropas parlamenta vēlēšana ceļvedis, kur tad vairāk Kristvers to īstenībā darīja. Mēs tur piepalīdzējām, bet mēs apkopojām katru partiju programmas svarīgākos aspektus, ko viņi piemin. Analizējām mazliet kaut kādas populisma dvēsmas tajā visā un palīdzējām jauniešiem izdarīt to labāko izvēli. Mums bija arī pasākums, kur mēs atklājām ceļvedi, un tas viss tappa mazāk kā mēneša laikā. Un parasti tas notiek, pirms Nacionālajā konferencē mēs gatavojamies jau 2 mēnešus. Tā ka man ir prieks, vislabākais prieks ir par to, ka mēs esam kā komanda, mēs esam diezgan saliedēti, un lai gan mēs esam attālināti, piemēram, Kristovers Ņujorkā lielāko daļu laika. Viņš studē Ņujorkā, un tad pārējie mēs esam Latvijā, kāds bija Hongkongā. Tas labākais atmiņas ir tas, ka mēs vienkārši, protams, savākties un palīdzēt viens otram, pat tad, kad mums pašiem nepietiek spēka kaut ko darīt, jo mēs jūtam to nozīmi tajā, ko mēs darām. Bet varbūt ir kaut kāds tieši tāds, kā es pateiktu, story times. Tā ir daudz, kas piedzīvot, gan klubs māja, bet par ANO EDP tāds, es pat nevaru iedomāties neko tagad tādu. Ļoti slikti atbildi, es zinu. Bet, tad klubs māja. Klubs māja. Es vienreiz aizbraucu skolu vizītē uz Rēzekni, neviens neatnāca. Tas ir mans tāda lielākā mācība par pasākumu izziņošanu un tēmas aktualitāti un tā. Bet story times man šeit ir vairāk ikdiena, kaut kādas tādas lietas, ko es domāju, ka pēc gada reflektēs. Mums tāds, tas bija tik jauki. Bet šobrīd ir tāds vāveres skrējiens ratos īstenībā, jo likās, ka vasarā tur mēs sēdēsim, nebūs ko darīt, bet tagad ir tā, ka nevar neko paspēt. Nacionālā konferences būs milzīgs notikums īstenībā. Tas būs visu dienu, un tur būs milzīga atbildība, un gan jau ka stress un visādi cilvēki. Bet skolu vizītes bija ļoti jaukas, ko mēs bijām šogad vairāk kā 10, man šķiet, pa visu Latviju. Un tas ceļš uz skolu vizīti un tas, cik jaunieši bija atvērti un ka mums tās simulācijas spēles mēs adaptējām katrā skolu vizītē, tā lai būtu interesantāk. Un tie jaunieši, kas saprot, ka viņi sākumā tā kā zināja, kas ir ANO, kaut ko bija mācījušies, un tad viņi tāds, šis ir riktīgi forši, un tad viņi riktīgi deg, un tad, kā jums pievienoties, un tā. Tās man šķiet ir visforšākās atmiņas, ka tu saproti to, ka tu nesēdi mājās, ko nebaksti datoru, kaut ko tikai sev, bet saproti to, ka kādam tas noder. Un tas ir tas, kas man šķiet, ka dzēna visus, kas kaut ko dara priekam uz priekšu. Bet vai ir arī jaunieši, kas, piemēram, nevēlas iesaistīties, kad jūs aizbraucat šajās skolu vizītēs? Jā, un tad mēs sakām, kur stundu jūs tagad kavējat, ja ne mēs, un tad pasaka matemātika. Un tad es saku, vai jūs gribētu iet atpakaļ uz matemātikas stundu vai pie mums. Tad mēs viņus iemānam. Bet ļoti rēti, kad negrib, un ja negrib, tad viņi pavalkas līdzi. Jo parasti ir klases biedri, kuriem tas liekas rīktīgi jauki. Sākumā ir milzīgs apjukums par to, kas ir jādara. Jo, kad mēs esam ar tām simulācijām, tas sākumā izklausās ārkārtīgi sarežģīti, bet realitātē tas nav. Un sākumā ir varbūt tāda rezistence par to, ka cilvēki nesaprot, ne tas, ka viņi negrib. Ja mēs nākam ar tādu entuziasmu, un tas arī tiek nodots tālāk, ja tu pats atnāc priecīgs par to, ko tu dari, nevis tāds sabēdājies un pelēks, tad arī viss sanāk. Bet es teiktu, ka jaunieši nav bijis tā, ka kāds atsakās. Tā kā es šito nedarīšu, man nepatīk. Bet es pieņemu, ka daudziem jauniešiem īstenībā nav tādu priekšzināšanu. Tā varētu būt.
Jā. Nu, ir skolas, kurās ir bijis padarināti par ANO un starptautiskajām institūcijām, un tur ir bijis par katru valsti jāraksta, kaut kā pa grupiņām viņi dalās, un par drošības padomu ir pētīts, bet pārsvarā arī manā vidusskolā. Mums bija tāds, starp citu ir ANO, NATO, Eiropas Savienība, un tad mēs aizjām tālāk. Nu, nav tā zināšanas, tādēļ mums ir tāds ļoti jauks 3 minūšu video par to vispārīgi, kas ir ANO, par visām institūcijām, par drošības padomi. Un to mēs aizbraucam uz skolu, mums ir prezentācija, mēs tikai iepazīstinām ar sevi, un tad mums ir simulācija. Un tajā prezentācijā ir pastāstīts, kas ir ANO, tā ļoti vispārīgi un vienkārši, un tad mēs pirms tam prasām, lai jaunieši kaut ko pasaka, jo katrs jau ir kaut ko dzirdējis. Bet nav varbūt dzirdējis koncentrēti. Un tad viņam tāds, šo es biju dzirdējis, un tad viņam ir tā fokus tāds lielāks. Tad mēs pastāstām, ko mēs darām paši, par mūsu lielākiem notikumiem, un lai viņiem būtu tas konteksts, kāpēc mēs braucam vispār, un tad ir tā drošības padoma simulācija, lai viņiem būtu tāds, tad tā lietas notiek, tad tā tiek pieņemta lēmumi, un tad viņi, jo to mēs esam padarījuši kā spēli, tas nav tieši tas, kā notiek drošības padomē, bet viņiem pirmie jāveido koalīcijas, un tas nozīmē to, ka viņi nevis lasa to savu valsts aprakstu un domā, kā viņi balsot par rezolūciju, bet viņi veido tās koalīcijas, kas arī ir tas princips to, ka kā mazās valsts tev ir jāmāk sadarboties. Un tad cilvēki paraujas līdzi, jo tās ir tikai 40 minūtes pārsvarā, un tad viņi labāk nākt ar mums nekā iet uz stundām. Es uzreiz vēlos jautāt, vai to video var kaut kur sameklēt? Jā, man šeit, ja ieraksta ANO jauniešu delegātu programmu Latvijā, tad tur ir tāds balts fons sākumā. Jā, es varu atsūtīt vēlāk. Super. Bet kā tieši norisinās šīs simulācijas? Un es sapratu, ka viņas tiek veidotas kā tāda vairāk kā spēle, nevis, varbūt tik ļoti reāls, bet kā tas process notiek? Jā, tad mums ir lapiņas, man šeit, visas 15 valstis, un tad ir valstu apraksts, piemēram, par Krieviju. To, kā Krievija balso parasti, kā ir balsojis iepriekš. Agrāk bija tas, ka bija uzrakstīts, kā ir jābalso. Tagad mēs esam izņēmuši ārā, jo tur ir jāsaprot pašam jaunietim. Un tad viņiem ir pieejama rezolūcija, kas ir 8 punkti, vispārīgs apraksts. Tur balso, piemēram, par Ukrainas situāciju, par Krievijas agresijas nosodīšanu. Un tad tur ir pārējās valsts, kurām arī ir tādi paši apraksti, konteksts par to, kāda ir viņu ģeopolitiskā situācija, kā viņi ir balsojuši iepriekš, vai viņi piekrīt Krievijas agresijas nosodīšanai. Un tad viņi pieceļās kājās pēc kādām 15 minūtēm, kad viņi saprot, kas ir jādara. Tad viņi sarunājas ar pārējiem, un tad saprot, piemēram, es tur varu ar Japānu sadraudzēties. Tā kā būs mums koalīcija, un tad viņam ir jāatrod 4 valstis, lai balsotu par vai pret kopumā, un tad vēl tas, ko viņi var ieteikt, ir izmainīt kādu no rezolūcijas punktiem, kas ir, tur ir 2-3 teikumi katrā punktā. Un tad notiek balsošana, tad ir tā, ka valstu pārstāvji vai komanda visi nāk priekšā, pastāst par savu nostāju, pasaka, kā viņi balso, un tad mēs pierakstam, un pēc tam mēs paziņojam rezultātus. Un tad var saprast Krievijas veto nozīmi. Tāpēc, ka mainīsim to situāciju, lai nav Krievija un Ukraina visu laiku, bet šobrīd ir tā, ka tas parāda to, ka Krievijas veto, lai gan pārējās valstis būtu pilnībā par, ja Krievija balso pret, tad viss nekas nenotiek. Kurās skolās vai pilsētās jūs esat bijuši ar šo simulāciju? Mēs esam bijuši Rīgā, Jelgavā, Kuldīgā, Liepājā, šeit Ventspilī arī, Pļaviņās, Rēzeknē, vēl kaut kur noteikti. Tā, ka mēģinājām pa visu Latviju, to, ko mēs ielikām kartē šogad, tad sapratām to, ka Vidzemē bija mazāk, un tad tas būs nākamā pusgada mērķis vairāk. Bet jūs varat, turpināsiet šo? Jā, noteikti. Tā kā varam noteikti braukt, ļoti bieži bija tā, ka mums uzrakstīja kāds no skolām pašpārvaldes Instagramā un teica, riktīgi forši, tā kā mēs redzējām jūs video, lūdzu atbrauciet pie mums, un tad mēs atbraucām. Tā kā noteikti mēs neņemam naudu par to, tas ir bez maksas. Mēs atbraucām pastāstīt par to, kas ir ANO, un tad izspēlējam spēli, un tad braucam prom. Madlēnas vidusskola jūs gaidīs. Super, brauksim. Bet vai var vēl padalīties kaut kādu konkrētu projektu vai tādu iniciatīvu, ko realizēja klubs Māja, kas bija tāds īpaši veiksmīgs un varbūt tik ļoti tā ietekmējošs? Mums tikko noslēdzās Eiropas parlamenta vēlēšanu projekts, un pirms tam bija par saimnes vēlēšanām.
Tie bija tādi, kur jaunieši tiešām ietekmē arī uz Saeimas vēlēšanu projekta noslēgumu atnāca prezidents, deva uzrunu. Tā, ka mūs arī pamanīja, kas bija ārkārtīgi jauki, jo tad arī tur bija darbs skolās, skolu vizītes, ielu intervijas, tā kā deputātu spēle arī bija Eiropas parlamentā, pirms Eiropas parlamenta vēlēšanām. Tā, ka tas bija tā ļoti iesaistoši, un tie lēmumu pieņēmēji vairāk bija spiest runāt ar jauniešiem, jo tur ļoti bieži satikās tas topošais vai esošais deputāts ir jaunieti, kuriem ir jautājumi un viņi kas satrauc. Jo bieži vien esot, piemēram, Saeimas tribīnē, tu nezini nemaz, kā jūtas jaunietis vai kāda ir tā situācija. Bet par citām lietām mums būs ANO jauno vēstnieku skolu projekts. Šobrīd tiek apstiprināts un mēs finalizējam visu. Tas arī būs veids, kā mums būtu vairāk skolās un vairāk aizbraukt pie jauniešiem. Nevis tikai Rīgā vai kādā citā lielākā pilsētā organizēt pasākumus. Tā ka ir ļoti, ļoti dažādi tie projekti. Ir tādi, kas nodrošina pamatkapacitāti, kas ir valsts programma, kurā arī es esmu darbinieks. Un tad ir arī kvalitātes vadības projekti, kas ir no Sabiedrības integrācijas fonda. Un tad ir visādi jaunatnes starptautisko programmu aģentūras mazākie projekti. Ir tiešām ļoti, ļoti dažādi. Bet vēlēšanas ir kaut kāda tāda, es teiktu, ka mūsu tēma. Gan jau būs kaut kas arī uz pašvaldību vēlēšanām topošajām. Kas tagad tieši nesen bija Eiropas parlamenta vēlēšanas? Kas tā tāda mīļākā atmiņa var būt? Tajā projektā es ļoti maz iesaistījos, bet es redzēju, cik aizraujoši bija tā deputāta spēle. Tā bija visa diena, kur tos deputātus intervēja un tad uzdeva jautājumus, un tad bija tāda spēle ar viņiem, kur uz erudīciju un uz sadarbību arī bija. Man liekas interesanti tas, ka partijas it kā bija viena pret otru, bet tad viņas arī sadraudzējās mazliet, un tas ir tas, ko cilvēki aizmirst par politiku, runājot to, ka viņi visi īstenībā ir pazīstami, un viņi patiesībā tik daudz nekašķējas savā starpā, ka tas ir arī sava veida teātris politikā, ka vajag, piemēram, tur viena partija ir labēji kreisa, otra labēji laba, un tad, tie politiskie spektri, kas man ļoti patīk, ka politika paliek nedaudz cilvēcīgāk un pieejamāk jauniešiem. Un arī es domāju, ka tā projekta nozīme bija tas, ka jauniešiem palīdzēja būt tuvāk lēmumu pieņēmēju jauniešiem. Es tagad mēģinu atcerēties, kura tā deputāta spēle varētu būt, bet jo bija vairākas. Bija vairākas, tur bija epizodiski. Tur pēc kaut kādām dienas vai divām tur bija pa partijām. Bija divas partijas visu laiku, ja es nemaldos. Un tad bija vairākas, vismaz 3 tās dažādas epizodes. Tā kā noteikti var paskatīties. Bija tas mūsu balsis Instagram kontā, var apskatīties tos rīlus. Super. Un kādu padomu tu dot jauniešiem, kuri vēlas iesaistīties tieši, es teiktu, ANO darbā vai arī, jebkādos citos starptautiskos projektos? Es teiktu, nebaidīties un pievienoties organizācijām vai jauniešu domu biedru grupām, kas šķiet saistošas, jo tas ir veids, kā izprast vairāk to tematu, kas interesē, un tad arī panākt kaut kādas pārmaiņas. Un, ja pat tieši pievienošanos mums, tad noteikti nebaidīties, jo es zinu to, ka šogad mēs nostiprinājām pamatkomandu, kas ir padomnieki, delegāts koordinators, un tad nākamgad mēs vairāk ar brīvprātīgiem strādāsim, jo dažreiz sanāc, dažreiz nē. Bet es ļoti augstu novērtēju tos, kuri nāca, man ir ideja, es ļoti gribu realizēt, un tad mēs varējām palīdzēt formēt to ideju tālāk, ka nevajadzēja tik ļoti neieguldīties, bet tā, ka pašiem teikt, kas jādara. Bet noteikti nebaidīties, un arī, ja ir nedaudz bailes, tad tas, ko es vienmēr saku, var nākt ar kādu draugu vai draudzeni kopā, vai arī vienkārši tā palēnām maziem solīšiem paskatīties kā no malas, un tad saprast, es zinu, ka šeit pietrūkst. Vai tas aizņem tā daudz laika, piemēram, kad tu esi tieši klubs māju biedrs? Vai tas prasa daudz? Ļoti individuāli. Tas ir atkarīgs no tā, cik daudz pats cilvēks grib darīt un cik daudz tajā brīdī ir ko darīt. Ja tas ir projektā, bieži vien tas ir ļoti periodiski, kad ir ļoti, ļoti daudz, kas jādara, un tad ir tādi klusāki brīži. Vienībās arī ļoti atkarīgs no tā, kas ir tajā brīdī aktuāls. ANGDP visu laiku ir kaut kas aktuāls, bet es zinu to, ka mēs nepaspējam nodot visu brīvprātīgiem, jo visu laiku kaut kas notiek. Tāpēc vienmēr var rakstīt kādam, tā kā, hei, es gribu darīt, lūdzu, iedod man darbu, un tad vienmēr atradīsies kaut kas, ko darīt. Jā, bet par to laika apjomu, tas, ko es vienmēr saku biedru intervijās, tās var būt 2-3 stundas, un tās var būt visas 20. Jā, atkarīgs no tā, cik pats grib darīt.
Jo es tieši domāju, ir tie 700 biedri. Man vienkārši kā tas viss tiek, tā nevar iedomāties. Biedri nav aktīvi. Jā, Tas nav tur jau tā iespējams. lieta. Es atceros, es agrāk arī darbojos piedzīvojumu garā, un tad Atis teica to, ka ja visi biedri darbotos, tad mums jau sen lidotu mašīnas pa gaisu. Nu tā, ka tās futuristiskās. Jā. Nu, jā. Biedrs ir aktīvs, tas ir jaunietis, kam visu laiku mainās vēlmes un vajadzības un intereses. Tā kā, nu, ir tie pamat aktīvie biedri, un tad vienmēr ir kāds jauns, kas atnāk, vai kāds bijis, kas vēlas atkal darboties. Un vai ir kaut kādi konkrēti soļi nepieciešami, lai kļūtu par aktīvu dalībnieku jauniešu kustībās vai iniciatīvās? Nu, ir jābūt izpratnē, ja tā biedrība vai organizācija ir kādā specifiskā tematā, nu, piemēram, par ANO, ir jābūt interesei un zināšanām par to. Ja tas ir vispārīgi, piemēram, pārgājieni dabā, nu, tur arī tā kā tu nevari būt Rīgas meitenes vārkos, kur nezinu īsti neko par dabu un aiziet riktīgā pārgājienā pa kalniem. Ne, tu vari, bet tas būs noteikti grūtāk. Tādēļ, ja par to Rīgas meitenes vārkos es par sevi. Bet, nu jā, ir jābūt interesei, es teiktu, ka un iniciatīvai darīt, un tā pieredze, protams, nāk ar laiku, bet tas ļoti nodara. Ja tu zini jau kaut ko pirms tam par to tematu, vai esi bijis kādā citā brīvprātīgajā darbā, tad tu zini vismaz, ko sagaidīt, un noteikti jāieliek kabatā drosme. Paldies, ar jums šodien kopā bija Linda un ANO jauniešu delegātu programmas koordinātora Nikola Kleinberga. Ja vēlaties uzzināt vairāk par ANO jauniešu delegātu programmu vai iesaistīties šajos procesos, noteikti piesakojiet mūsu viesai Nikolai sociālajos tīklos un apmeklējiet klubs mājaslapu. Tiekamies nākamajā epizodē ar vēl vairāk iedvesmojošiem ceļu stāstiem. Podkāsts ierakstīts Ogres jauniešu mājas podkāstu studijā ar podkāstu komandas Jaunie un palīdzību.